Sveiciens futbolīdzotajiem no Skoto stadiona. Rīga pret Aldu Virsnīgas 20 centos izskaidrot ātrā veidā. Tagad raudīsim, ko šis Aldus sastāvs pratīs izdarīt laukumā. Bijušais Aldus spēlētājs Ņāns atspēlē gen asit, bet ne tik spēcīgi tver bumbu Zviedris. Joši. Ja jau 0-0, tad tiešām ar spriedzi var iznākt. Rubens iespēlē sodu laukumā, tur gan tikai Baba Musā. Jānis apsteidz cīņā par bumbu Korotkovu, kurš arī devās uz priekšu. Tauda mēģina šeit pakontrolēt ilgāk sacenšu sudlaukumā, ne, bet sudlaukumā tūmā un no distances uz Rubaris. Mēs sitiens Aldus izpildījumā šajā mačā. Mača 11. minūtē. Kārkliņš talā viens pret diviem. Viens par trījiem palīgā nāca arī nevis prom no viņa. Ja tu skrien virsū Babicam, tad reģinies, ka visticamāk bumba tev vairs nebūs pēc sekundes. Atkal iespēl uz kreiso malu, kur Ņāgs. Usien un Ņāgs. Viens pret viens ar Krišu Kalniku. Ar vārtiem stops! Un kur atnes bumba? Bumba atnes līksmīgi. Audai vismaz tagad nedroši, domāju, iziet ārā no aizsardības uzbrukumā. Ne tik ļoti... Pārreicinoši tas sanāk. Spēles pirmajā pusē. Erkijāga šoreiz viņa centrējums uz tālo stāvu. Tur Mankendā. Zaldēviņš divcīņā. Pat pozīcija bija ieņēmis tavarēš. Un šeit ir moments. Un ne, atkal neļāv būt vārtus Ņangam Ilja Korotkols. Būtu vārtus, bet futbols, kurš ko vairāk nekā pusi vārtu iepriekšējos četros mačos, Reginaldu Ramirez vairs nav Aldā. Erkjāgā sodāk par Rekšā! Netrāpa no gaisa, ir sulīgs sitiens Marko Rekšā. Mazus tuvo stāvu īstībā izspēlē Rīgā. Raugamies tagad, un tagad gadu viss perfekti izņemot noslēgumu. Ko šeit dara Vedraugo? Daudz zaudē bumbu puslaika beigās Aldus spēlētāji Regžā. Ar muguru pret vārdiem atot pakaļ uz sitienu Babecam. Babec pa labi. Mankendā centriem sitiens un bumbu ir vārtos. Ar galvu gūst vārtu Susen un Jāks un izdara to pirmajā puslaikā. Otrie vārti vēsturē mačos starp šīm komandām pirmajā puslaikā. Usen un Jānis bijušais Aldus spēlētājs skrien, tad es gan palēnām skrien pie treneriem, bet nu, ar to arī pirmais puslaiks ir galā ar pēdējo pieskārienu, ar pēdējo sitienu puslaikā. Rīga gūst vārtus pret Aldu, Usen un Jānis to izdara. Tomēr mēs pauzītē iepriekšējās kārtas labākie momenti, un tad būsim atpakaļ ar otro puslaiku. Ivo Minkevičs izskatās, ka ir devies uz kreiso malu. Bet labajā flangā varētu turpinājumā spēlēt talā. Ļoti smags pirmais puslaiks Krišam Kārkliņam, jo nav svinējuši panākumu pret Aldu. Sulīsts izlupiens ar Kjāgam, centrējums Regžā ar galvu sit. Pirmais moments Rīga komandai otrajā puslaikā, kad ar Kjāgā izlupienā ejot. Tagad talā un Ņāks. Redzam šo dueli, tālā izsit bumbu. Tā paliek laukumā, tālā atbūtas vēl tālāk virsū Musā. Ir uz flangu, tālā vietā ir devies palīgā Savieļevs. No distances uzsit Goms, jāsaka viltīgs sitiens. Jā, atvaira bumbu uz viedras, nevis tver. Mankendā gar vārtiem, trāpa Minkevičiem un stūra sitiens. Pirmajā puslaikā bija gana daudz. Pats divas rokas augšā. Sezonas sākumā jāsaka, ka diezgan labi arī bija izspēlēts Rīga komandai stūra sitiena kombinācija uz tuvo stāvu, vai novesta bumu, vai arī uzreiz sitiena sekoja. Bet retāk uz tuvo tagad tieši sanāk, un pie tālā stāva sitiens atvaira bumbu Zviedris. Marko Regžas sita no gaisa. Bet Krišjāris Zviedris ar kājām atvaira bumbu, pēc tam jau centrējums pārāk spēcīgs sodlaukumā. Arī nav liels pārsteigums, jo iepriekš viņš Portugālē spēlē kā malējs pusargs, malējs uzbrucējs pat varīšiem.
Tagad mēģina no šīs pozīcijas laba piespēlēnā pieskarē no Konē un vēl viens sitiens atvaira un tver bumbu Pūriņš. Lieliski nospēlē Pūriņš un neļauj šai bumbai. Piespēlē uz priekšu, paslīdām spēlētājs cīņā par bumbu Tavāreš. Musija un Musija iegūst bumbu un arī ļauj Rīga izcīnīt 3 punktus. Un teikšu, ka bija spriedzīta galotnē. Bija šis talā moments.